Neskatoties reizēm pat uz 1000 kilometru garo ceļu, ap 500 latviešu un ne tikai, arī vācieši, itāļi un holandieši no 11 valstīm februāra beigās sabrauca Nīderlandes pilsētā Rozendālē, lai kopā svinētu svētkus. No 23. līdz 25. februārim Rozendālē ritēja latviešu reģionālai kultūras svētki Eiropā, Vidus Eiropas reģionā. Šie svētki veltīti Latvijas simtgadei, un tajos skanēja latviešu dziesmas, dejas un smiekli, reizēm noritēja arī pa kādai aizkustinājuma asarai, un pat tā mirdzēja latviešu valodā. Kā labi latvieši nāk kopā? Kāpēc viņiem tas ir tik svarīgi tērēt savu laiku, naudu, izturību, lai dziedātu, dejotu un kopā smietos latviski? Ir tāds veids, kā būt kopā ar savējiem, neesot Latvijā, un šajos svētkos var saņemt ļoti daudz pozitīvas enerģijas, kas pēc tam palīdz nu, tās ikdienas gaitas vieglākas padarīt. Latvija izskatās no Vācijas, kura šobrīd dzīvoju mazāka, bet tā latvietība, man liekas, ārpus robežām ir tik liela, tik krasna izplatusies, ka es brīžiem jūtos šeit vairāk kā starp savējiem nekā, kad es biju Latvijā. Vai te veidojas tā latviskuma pēctecība? Vecāki, bērni, mazbērni? Nu, mūsu ģimenē noteikti veidojās. Ir tādas ģimenes, kam ir vienalga arī diezgan, kas nenāk uz skoliņām un tā, bet nu, mēs cenšamies pievienot citas ģimenes un mūsu ģimene arī ļoti cenšās to turpināt. Kāpēc jums ir svarīgi saglabāt šo latvietību? Tāpēc, ka tas ir forši būt kopā ar latviešiem, dziedāt, dejot, runāt latviski. Mums patīk visiem būt kopā. Tad, kad mēs dibinājām kori, viņš arī dibinājās ar mērķi nokļūt dziesmu svētkos. Un tagad jau tas ir ne tikai dziesmu svētki, bet arī tas, ko mēs daram uz vietas. Reklamējam Latviju un latviešu mūziku, cik iespējams pasākumos. Itālijā un iesaistām arī itāļus kori. Cik svarīgi, ka to visu atbalsta arī ģimene, ka viņi nav dusmīgi uz to visu, ka nav greizsirdīgi uz latvietību. Mans vīrs nav greizsirdīgs pavisam otrādi, viņš ir lepns par to, ka Latvija, ka viņš var piedalīties latviešu kultūrā. Un viņš nav latvietis turklāt? Viņš ir itālis, viņš to visu sponsorē, jo, kā zināms, Latvijā tas ir, latviešiem ārzemēs tā ir brīvprātīgais darbs. Un, nu jā, tāpēc mēs esam tādus vīrus paņēmuši, lai to varētu izdarīt. Reģionālie kultūras svētki ir sagatavošanās posms mūsu mīļās Latvijas simtgades dziesmu un deju svētkiem. Eiropas kopu, māksliniecisko kopu sagatavošanās dziesmu un deju svētkiem ar tādu pievienoto vērtību, respektīvi savu dziesmu un deju, mēs arī nesam uz āru parādot to šajā momentā Rozendāles pilsētai, kas ir Vidus Eiropā, Nīderlandē. Šie jau ir trešie reģionālie svētki. Pirmais posms notika Britu salās, Īrijā, kur sabrauca kopā gan Lielbritānijas mākslinieckās kopas, gan Īrijas. Otrie notika Ziemeļeiropas reģionā, kur sabrauca kopā tātad Ziemeļeiropas reģionu mākslinieckās kopas. Šie ir trešie Vidus Eiropā, kur, kas pulcē lielāko, otro lielāko skaitu. 600 pāri bija Īrijā, 500 ir šeit Vidus Eiropā. Un pašās beigās mēs noslēgsim savu reģionālo svētku ciklu, kas būs ceturtie Dienvidu Eiropā, Turcijā, Antālijā. Bet pati kulminācija būs dziesmu svētku laikā Pasaules Latviešu dienā 2. jūlijā.
Šie svētki apliecina mūsu piederību Latvijai, mūsu iekšējo balsi, iekšējo identitāti, kas ir mūsos, kas mīt mūsos, un svētki, dziesma un dēja mums ļauj izpausties un apliecināt to kārtējo reizi Latvijai, cik mēs ļoti viņu mīlam, cik mēs paši esam iekšā latvieši un cik mēs ļoti ar to lepojamies, un tīpaši mūsu valsts simtgads gadā. Šeit sēdošie ir Latvijas balss. Tā ir Latvijas kultūras identitātes balss, kā mēs Latviju pasniedzam pasaulē. Mēs visi esam Latvijas vēstneši, Latvijas kultūras vēstneši. Un es priecājos, ka šajā nedēļas nogalē Nīderlandes pilsēta piedzīvos 500 latviešu klātbūtni. Viņi noteikti to neaizmirsīs. I would now like to However, there is still much that we can learn from you, from Latvian culture, because in your country, music and dance have a deeper meaning than for most people here in the Netherlands. One of your poets, Auseklis, that's the guy. He once wrote about the singing Latvian nation as a peace-loving people, where a shield of songs is viewed as more powerful than swords and spears. And your recent history proved him right. Under Russian rule and Soviet occupation, the Latvian Song and Dance Festival not only survived, it became even more important. People sang and danced not just for fun, but to express a shared culture, to preserve their identity, and even to express peaceful protest, which is why your struggle for independence in the late 1980s is known now as the Singing Revolution. We came to this concert because my son is singing in one of the choirs. He's Dutch, but his wife is Latvian. So he invited us to come here to hear on his choir. His big hobby since this year. So we were very curious what it all meant, because we had heard from the big gathering in Riga in the summer, and we were curious what kind of music it was, and we enjoyed ourselves. It gave us goosebumps on the skin. They will be so nice for themselves, for the Latvian people, to themselves. They're so very proud people. Very proud people, very proud united people. In their songs. And for one, they really hold strong to their tradition. I think here choirs in the Netherlands are kind of disappearing, and in Latvia at least, or even if they're not in Latvia, they still hold strong to that tradition of old Latvian songs and dancing even, so yeah, that's great to see, yeah. Vai holandieši dzied tikpat daudz kā latvieši? Well, not in this way, not this old traditional way. We might have different songs or like more with more drinking involved before we start singing even, so yeah, that's kind of different, yeah. Bye.
jums ir svarīgi piedalīties šajos kultūras svētkos? Pirmkārt, jau es esmu Stokholmas latviešu skolas vadītāja un man ir jārāda ar savu piemēru jaunākajai paaudzei, ka svētki ir svarīgi arī viņiem, jo ja mēs viņiem nebūsim kā labs piemērs, tad arī jaunajai paaudzei būs diezgan grūti saprast, kāpēc iesaistīties latviešiem svarīgās pasākumos, kāpēc dziedāt un kāpēc dejot. Pirms dažiem mēnešiem es biju rīcības komitejas vadītāja Stokholmā noritošiem svētkiem un pēc manas pieredzes bija gan visādi klupšanas akmeņi, gan arī milzīgi pozitīva emocija gūzma, un es ar prieku gaidu, ko tad dos šie svētki, un es arī esmu gatava braukt tālāk uz nākamajiem svētkiem Turcijā, Antālijā. Es esmu šeit, lai iepazītu koru mēģinājumus, redzētu, kā notiek citās pilsētās un valstīs, jo kopā ar Eiropas Savienības Latviešu biedrību mēs arī organizējam 4. Posmu Turcijā. Antālijā. Jūs esat galvenā rīkotāja Turcijā? Es esmu koordinators un, koordinators un palīgs Antālijas pasākumā, kas būtiksies aprīļa beigās. Kāpēc jūs to darāt? Kāpēc jūs nebraucat ar ģimeni atpūsties kaut kur, bet rīkojat latviešiem svētkus? Kāpēc tas ir svarīgi? Tas ir svarīgi, jo tā ir kopības sajūta, kur mēs visi varam sanākt kopā un arī iepazīstināt citus kultūru, kā piemēram Turcijā, ar mūsu kultūru, kas viņiem nav tā plašāk zināma, bet redzēt un izbaudīt to, ko mēs jūtam sirsniņā un kas mūs vieno visā pasaulē, visā Eiropā. Andra Baltmane ir režisējusi neskaitāmas diasporas svētkus sarīkojumus. Kāpēc tas viņai ir tik svarīgi? Tas ir svarīgi tāpēc, ka daudz jauku cilvēku, fantastisku tikšanos. Neesmu piedzīvojis trimdas, vecās trimdas cilvēku tikšanos, kas aizkustina līdz astarām. Es to pirmo reizi piedzīvoju Elkas laikā Briselē, kad satikās cilvēki, kas pirms 50 gadiem bija kaut kur, kaut kad pasaulē tikušies. Un tagad man arī ir tādi cilvēki, kurus es satieku, un tad ir pa prieku astarai. Es nozumu daudz, ko iemācos. No cilvēciskajām attiecībām, bet arī no profesionālām lietām, kas ir ārkārtīgi atšķirīgas katrā valstī, kā pasākumi notiek, kā cilvēki rīko lietas, kā cilvēki uzstājās, kā cilvēki komunicē, man tā ir milzīga skola. Es dejoju tikai 3 mēneši, tāpēc man ļoti svarīgi šitā pieredze brauciens bija. Un satikties ar citiem latviešiem? Arī, un protams, dziesmu svētki. Vasaras. Kas latvietim ir dziesmu svētki? Latvietim dziesmu svētki. Tas ir, kad sanāk viss kopā un tie ir lieli svētki. Tie tās ir skudriņas. Šādi svētki ir ārkārtīgi svarīgi latviskuma, ne tikai latviskuma saglabāšanā, bet arī kopības sajūtai. Un šādi svētki, kā jau jebkāda veida darbība diasporā, tas dod iemeslu cilvēkiem rosīties, tas dod iemeslu cilvēkiem kaut ko radīt, tas dod cilvēkiem to sajūtu, kad viņi ir kaut kam piederīgi. Šis piedzīvojums, ko šie cilvēki izdzīvo, ko mēs, piemēram, trimdas cilvēki gadiem ilgi izdzīvojām, rīkojot dziesmu svētkus visās pasaules malās, tā bija sajūta, kas mums šķita zudusi, ka tāda diez vai kādreiz atkal atgriezīsies, jo neviens nevarēja zināt, kad mēs kādreiz ārpus Latvijas būsim tik kuplā skaitā, ka šādu veidu rīkošanas tradīcijas būs nepieciešamas atkal no jauna radīt. Un ka mēs pirms pāris gadiem teicām, ka tas būs neapturāma vēlme cilvēkos šādu veidu svētkus radīt, tad vēl neviens nevarēja iedomāties, kādā apjomā un ko tas nozīmēs. Tagad, kad mums ir 100 gadi, katru reizi no jauna mēs piedzīvojam to, kad nāk jauni cilvēki klāt, kad viņiem acis spīd, ka viņi tai brīdī, kad viņi zied, ka viņi dejo, kad viņi pieslēdzas topošo dziesmu svētku repertuāram, viņi jūt savu piederību Latvijai, viņi jūt savu identitāti, kas ir svarīgi gan viņiem, gan atvasēm, gan vispār sabiedriskajai darbībai. Un nekas, to mēs zinām, latvieši nepulcē tik daudz cilvēkus, kā šāda veida dziesmu, kultūras, dziesmu svētki, jebkur, kur viņi notikt latvieškā vidē.
dot latviešiem ballīti. Kā tas ir, vai latvieši visā zemēs priecāties vienādi, vai tas atšķirās kaut kā? Principā vienādi, man liekas. Brazīlijā un Anglijā? Mēs vēl neesam aicināti uz Brazīliju. Tad mēs to nezināt. Bet, principā, latvieši, es sevišķi ārzemēs, mums liekas, viņi grib dejot pie latviešu mūzikas, viņi grib dejot pie latviešu muzikantiem, un viņi ir vienmēr priecīgi būt kopā ar citiem latviešiem. Es teiktu, ir starpība starp ārzemes latviešiem un trimdas latviešiem. Ja mēs tā varam viņus turpināt saukt, mēs, protams, esam trimdas latvieši. Mēs esam dzimuši, uzauguši ārzemēs, kamēr mūsu draugi ir tagad dzīvo ārzemēs, bet dzimuši Latvijā, un ir samērā liela starpība, bet lēnām un lēnām mēs esam pamanījuši, ka tie latvieši, kas ir izbraukuši no Latvijas un tagad atrodās citās valstīs, arī viņi grib to tradicionālo, viņi grib to kulturālo, kas varbūt Latvijā viņiem vispār nav intereses bijis agrāk. Un mēs šovakar varam redzēt tieši to, mēs bijām Minhenē pirms 18. novembrī, un tur pilna zāra dejo pankūks vai tā, latviešu dančus. Varbūt ne mūžā nav dancojis agrāk. Un tas ir, jo tā viena lieta, kas savieno visus latvieši, ir mūsu kultūra un mūsu tradīcijas. To var sajust vienalga, vai tu esi dzimis Latvijā vai dzimis ārpus Latvijas. Tā vienotība un mūsu, tieši mūsu kultūrā. Svēta sajūta. Jā, es sajūtos ārkārtīgi, es nezinu, savā vietā, pat atrodoties ārzemēs, man likās, ka, nu jā, es diriģēšu tagad mūsu tevs debesīs. Šajā dziesmā es saklausīju to īsto lielo emociju, kas man iet cauri visam mūžam mīlestību pret mūziku. Jūs diriģējat Luksemburgas kori, bet jums jau tur kori nav nemaz tikai latvieši, vēl ir citi. Nu, īstenībā Luksemburga vispār nav tāda savā tautiskā sastāvā viendabīga. Mēs esam apmēram 150 nācijas, kas dzīvo valstī un sastādām ārzemnieki sastādā apmēram pusi no iedzīvotājiem. Līdz ar to nav brīnums, ka manā korī ir 7 dažādas tautības, 7 dažādu tautību pārstāvji. Mēs labi sadzīvojam, saprotamies ļoti labi. Viņi nāk, mācās dziesmas latviski, mācās izrunu, mācās dažus vārdus. Priecēs kā bērni, kad dzirdot, ko es stāstu, ko jau latviski kaut ko saprot jau. Jā, tas ļoti tāds priecīgs brīdis redzot prieku viņu acīs, ka viņiem patīk process ar mums kopā. Gunita Kronberga. Gunita Kronberga ir vietējā svētku organizētāja Rozendālē. Lai šie svētki taptu, viņa ar domu biedriem ir ieguldījusi milzīgu darbu gadu garumā. Un darbs nav bijis veltīgs, jo svētki pulcējuši ne tikai ap 500 dalībnieku, bet arī pilnas zāles holandiešu. Es nebaidos darīt darbu, kas man pašai patīk un sapni, kas izsapņot, kas man pašai ir. Tāpēc arī es nerunāju par bailēm. Mēs nebaidamies, mēs darām. Jūs Rozendālē vadāt 7 korus, kuri visi nebūtu nav latvieši. Pastāstiet par to. Jā, es esmu vietējā diriģente un tā ir mana maize. Es vadu 6 ieniešu korus, ne tikai šeit Rozendālē, gan Zēlandes provincē, gan Brābants provincē. Un viens no tiem, tas 7., tie ir tie latvieši, kas ļoti grib dziedāt. Bet tas ir mans darbs un cilvēki atrod un es varu piepildīt savu laiku un savu profesiju ar to, kas man patīk. Un vietējie holandieši nāk arī uz latviešu koru dziedāt? Ir vietējie, kas 5 gadus atpakaļ bija dziesmu svētkos kā viesi, un viņi ir saslimuši ar šo te latviešu vīrusu, un viņi nāk uz tiem latviešu koru mēģinājumiem ar lielu entuziasmu, un viņi arī visvairāk strādā, jo viņiem gribās izdarīt tikpat labi kā latviešiem. I think you Latvian people are so proud about your culture, from dance, yeah. And songs, and we lost it in the Netherlands. And that is so a pity that I think, oh, where is it being? Where you see the combining factor, that you see that now people are coming from Milan, from Frankfurt, from London, and it is one family.
yesterday evening on the fiesta time, eh? And it was one big part. One big part. So I'm very glad to help Tunica to make this event. Svētku korī dziedāja, uzrunu teica un īpašā lekcijā ar svētku dalībniekiem tikās Latvijas Republikas kultūras ministre Dace Melbārde. Par nerimstošu atbalstu un vērienīgu ieguldījumu latvietības stiprināšanā visā pasaulē. Viņai pasniedz Pasaules brīvo latviešu apvienības kultūras fonda goda balvu. Mums ir svarīgs ik viens latvietis, neatkarīgi no tā, kur viņš dzīvo, Latvijā vai ārpus Latvijas. Un es novēlētu ticību saviem spēkiem. Atrast sevī to fantastisko kopības sajūtu ikdienā, ko mēs izjūtam dziesmu svētkos, ko mēs savā laikā izjūtām stāvējot Baltijas ceļā, izjūtām manifestācijās, barikādēs. Un šobrīd mums ļoti, ļoti nepieciešama tā sajūta un tā ticība tam, ka mēs varam viens otru atbalstīt. Un es ļoti ceru, ka cilvēki šajos grūtajos brīžos pārstās viens otru graust, bet tieši otrādāk meklēs, kas ir mūsu spēks, un meklēs vairāk ceļu vienam pie otru. Latvijas simtgadiem. Sajust to, ka mēs esam visi kopā, ka mēs esam viens otram, ka Latvijam vispār pasaulē nav dalījuma. Mēs un citi, es un sveši, mēs esam visi kopā. To kopā būšanu, to svētlaimīgo sajūtu, plec pie pleca, turamies kopā, to es novēlu Latvijas simtgadiem. Nu, protams, mēs vēlētos, kad mēs piedzīvosim nākošo simtgadi visi, un to, ka neesam zaudējuši nevienu cilvēku, kas ir devies plašos pasaules ceļos, bet šādu veidu kopā svinēšana Latvijas cilvēkiem visā pasaulē nozīmē tikai to, kad Latvija ir visur un Latvija ir mūsos, un tā viņa arī nekur nepazudīs. Lai visi šitie cilvēki, kas pulcējās un svin Latvijas simtgadu, lai viņi vairāk domāt uz Latviju paskatīties tā daudz biežāk, daudz vairāk, daudz, jo mums tiešām viņi pietrūkst, visi tie cilvēki, kas dzīvo šit. That it don't last like we here in Holland, you magnific culture from songs and dance, because it is so very important for the young people and of course the older one, because culture is the bottom of your life, and when you lost your bottom, then it is not good, you know. Trīs svētku dienas paskaļēja nemanot. Bet atvadīties bija vieglāk zinot, ka aprīļa beigās būs jauna satikšanās Turcijā, Antalijā, jo tur būs nākamie latviešu reģionālie kultūras svētki Eiropā, šoreiz Dienvidu Eiropā. Un tur atkal vienā sirdspukstā latviešu gavilēs. Es esmu Latvija.